Re, viss ēters ir te! Aptuveni 20 vīri no NBS sauszemes spēku mehanizētās kaimiņu brigādes 3. rotas tiekas Ādaršu poligonā. Šodien plānā ir testēt ieročus un to stiprinājumus, kas izvietotu uz kaujas izlūkošanas kāpuru ķēžu mašīnām. Vīri testē ne tikai ieročus, bet arī atsvaidzina savus iemaņus. Ja viņi nemācās, viņi atsvaidzina. Karavīriem tas ir vajadzīgs, jo biežāk, jo labāk, jo mūsu uzdevums ir tikai viens – trenēties, lai aizsargātu savu valsti. Līdz 1,5 kilometram mēs varam sataisīt zivs pretinieku. Šeit ir tikai tiešās ietekmes ieroči, kur ir sākot no 100 metriem beidzot līdz 1,5 kilometram. Viss ir, protams, atkarīgs no karavīra iemaņām. Poligonā dažādos attālumos novietot koka mērķi. Ekipāžas komandierim jādod pavēles šoferim un pēc tam šāvējam. Uz tehnikas jūs redzējāt celtinās vestītais instruktoru, kurš tad karavīram arī saka šauj uz 200, šauj uz 300, 500, 600 metriem. Jā, un mēģina to karavīru mazliet no komforta zonas iziet, lai viņam bišķīt apjukums. Jā, un, protams, lai sasniegt to kvalitāti, viņam arī tiek pateikts, lodas lidojuma trajektorija, lai iet uz precizitāti. Treniņā notiek kaujas šaušanas ar Browning ložmetējiem, tie izvietot uz kaujas izlūkošanas kāpuru ķēžu mašīnām. Šobrīd ir uz tehnikas, bet viņas var jebkurā brīdī noņemt, ielikt savā vēlamā pozīcijā, noslēpt un operēt no tās. Tas, protams, prasa laika, bet primāri šos ieroči viņi ir uz tehnikas. Karavīri ar treniņiem poligonā ir apmierināti. Dienas gaitā tiek izšauti vairāk tūkstoši dažādu munīcijas vienību. Ekipāžā kopā esam 6, bet šobrīd strādājām kā šoferis, šāvējs un tā kā es ekipāžu komandieru. Gāja diezgan labi salīdzinoši, bija arī vietām, kur vajadzēja piekurģēt, arī tēmēt šāvēju, bet tā gāja ļoti labi. Vienmēr jātrenējās, kurā laikā jābūt, jātrenējās, lai spētu sašaut. Šodien mēs šāvām ar 12,7 kalibru Browningu, bija ar kaujas munīciju vingrinājums. Un diezgan labi gāja, sašāvām principā visi mērķis, līdz, sākot no 600 līdz 1000. Katrā mērķī bija noteikti trāpījumi, un izdevās diezgan labi. Tas pilnveido prasmes, tas ir ļoti noderīgi, tāpēc, ka bieži šaujam ar salūtu munīciju. Arī rotas komandieris ir apmierināts ar savu padoto sniegumu. Vīriem iet labi ieroči strādā, jūs redzat un dzirdat, un šīs skaņas mums ir patīk. Šādi treniņi ar kaujas šaušanu, kuros tiek izmantota īsta munīcija, notiek vismaz reizi mēnesī, ļaujot karavīriem būt kaujas gatavībā, nemitīgi attīstot savus prasmes un iemaņas. Ulds Birziņš, Mārtiņš Prieškalns, Latvijas televīzija.